viņai. Kad es esmu iemācījis uztaisīt omletu, man savu salvi, jūs man redzat tagad, es jums mācīšu uztaisīt omletu. Man ir divas olas, piens, bļoda un tarša, ar ko es saku. Un, protams, man ir garšviela. Tā, tagad, bļaļ, kaut kur nolūkšu kameru, laikam šitai. Ozai bīts, ka rodži, es pārskatīšu olas. Tiem var vien pra olu. Pārstik otru un iemet otru. Olas man ir, bļa jāsaka. Es nosaucīšu rokas, ja esi netīrs, ne? Es rokas būs netīrs, jo, bļa, olu man trāpīja uz rokām, kad es nosauk rokas. Tagad bišķi pieliešu pienu, tas vēl nav uz kameru, bļa, uz zemi. Es nav uz kameru, bišķi jāpieliešu pienu. Pienu pieliešu, tagad kuļam. Es jums rādīšu, kā es kuļu. Redzat procesu tāds, ka viņa kuļās. Karoči, paga, vēl bišķi jāpakuļ, tā minūte. Es kuļu, bēm. Tā es patīk mūzikas fonā skan, varbūt jūs ir nedzirdat. Tā ir man rīt kafija. Nu, cik ilgi būs jākuļ? Zaibājām. Pohoj, je cudný kvalitát. Nesúdajte si filmer svojho krutého telefónu. Drýs bus gatavs. No, es pieņem, kad ir gatavs. Laikam. A moš nav. Vēl bišķi pakūš. Kraķi ir sako. No, krutého telefónu. Piebērš bišķi veģetus. Es nezinu, kā būs tāds šīs, mošu pusotri, ne, divas labāk, piebērēt labāk divas, ja viņš ar šo vegetam. Divas šīs ir, un bišķiņa atkal sakuļa, lai viņi bra izpodās pa visu omletu. Tā, tas ir, man vajag piespilt vānu, noņem to lāstiņu nakuļ, un ieslēdz gāzi. Piešķiļu, uzlieku pannu, lai viņu bišķi pasvilt, tikmēr bišķi pats pakūšu vēl. Protams, liela sastāvdaļa pēc ēdiena būs cigaretes, bet tas ir tikai pēc ēšanas. Kroči, lai panna bišķi pasvilt, man vajadzētu uzsmērēt maizītes, izmetīšu čaumos, rūkšu telefonu. Atkal rokas atmērēja zēbām. Rošas atver margarīnas. Jā, margarīnas ir atvērts. Paņēlu bišķi margarīnu. Un smērēju. Redzat, ne? Tāds jādara. Rošas. Tā, ka ir viena maizīta apsmērēta. Paņēlu atkal margarīnu. Smērējam uz otru. Tā ir ļoti svarīgi vietas apsmērēt arī otru maizīti. Ja nebūs diezgan garšīgi. Otru maizīti arī ir apsmērēta. Saizmēšu margarīnu laikam. Tā, nezis netīrs, no pohoj. Pāna jau laikam ir uzcilus, ka reči. Jā, viņi būs uzcilus. Izņemam dākšu ārā. Nematam uz pāna dākšu ar visām olām. Dākšu vajag izņemt. Tagad paņemam. Un vajag. Tā. Traukas netīrs, vēlāk izmazgāšu. To, komēr omlets bišķi piecepjot, ko es varētu padarīt, varētu ielikt vegetu vietā un pienu iemalt ledus skapīt. Gribat redzēt, kā tas izpijos sīkāks? Lūk šeit, un šeit. Tā. Nu, ko mēs tā vakaram turpināt? Man ir mandarīna. Jā, margarīna arī iemetīšu vadas skapī. Jā, margarīna tu vadas skapī. Bišķi laikam vajag pagriežt omleti.
Da, evo ono, opet se pustiš. Nazi, jel, ono, ko je to? Da, kroč. Da. Osa, ove te. To, to, to. No, kad vi nju srce zajebao, kad nećeš uzvuć, pa ga je nam pauzi. Ti kaj kada to razbiri. Vam ne lič pauze. Pijete vi naš ovim sjel trak. Aš nema pijet, a ma gan. Kad neće stuvi na panu. Restajro, a možete? Pasač me eto, ne? Ej, gatavo je omoj. Mam patik, maske kartu. Da, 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 da. I sad ga moš pa grezi, sam kao kad burbulj paradaš. Da, mam pokoj. Sama i sišu. Ma i sišu, ma nis. Omoj se taj sad. No ko je se rati uz patek? Ja oko gatavo šem. Protam, protam se šim s odgazinu. Petešen, svek, smotaj što spipet. Sad ljuti se, sa zobakom, ja utražim. Karoč, davaj, čau. Pa ovdje, pa škrtiš jednoš. Sve skoji, ej, a ovdje, davaj, jo, pacan.